Re! Viss ēters ir te! Kopš februāra ik viens iedzīvotājs beidzot viegli un ērti var paust savu gribu par audu un orgānu izmantošanu pēc nāves. Portālā e-veselība tas izdarāms ar dažu datorpeles klikšķu palīdzību. Tur iespējams pilnībā vai daļēji liekt vai arī atļaut pēc paša nāves izmantot savu ķermeni. Ārsti cer, ka jaunais Rīgs atvieglos gan viņu darbu, gan tuvinieku ciešanas. Turpināja Kīns. Nu, divi gadiņi nu pat apritēja, divi gadiņi un 16 dienas. Rasma Nicmane labi zina savu otro dzimšanas dienu. Tā bija diena, kad viņai pārstādīja jaunu sirdi. Rasma atkal var rosīties savā dārzā un ķert mazbērnu. Tomēr jāskrien viņam pakaļ un tad izskatībā. Sirstiņā strādā klusiņām, klusiņām, tā kā viņai arī ir jāstrādā. Kad Rasmai pārstādīja sirdi, savu attieksmi pret orgānu izmantošanu varēja paust tikai ar īpašu iesniegumu PMLP un klātienē. Ja aizgājēja griba nebija zināma, to vaicāja piederīgajiem. Jau 3 mēnešus kopš februāra ik viens caur internetbanku vai ar e-parakstu var atvērt sadaļu personas dati e-veselībā un izteikt savu gribu. Tas prasa vien dažas minūtes. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, ja ar vienu kaut vai klikšķi, kaut vai jāvārdu, var glābt dzīvības. Tas ir neizsakāmi svarīgi, jo arī tajā manā reizē bija tā, kad bija ne tikai sirsniņa, bet arī divas nierītes tika pārstādītas. Un tas fakts viens, ka 3 cilvēki var laimīgi turpināt dzīvot. Arī transplantologu un ārsti, kuri veic pārstādīšanas, cer, ka jaunā kārtība atvieglos darbu. Savu gribu var izteikt jebkura vecuma cilvēki, gadiem nav nozīmes. Itin bieži cilvēku šī apņemšanās varbūt ir, bet to apgrūtināja vienkārši tas, kad ir kaut kur jāaiziet. Kaut kur tas ir, tam ir jāvēlt liekas laiks, un tas kādreiz atver no tik būtiski soļa. Pieslēgties daudz vieglāk, nevajag iet ne uz pilsonības migrācijas departamentu, nekur no mājām var pieslēgties un izdarīt. Un turklāt arī atzīmēt, ko tieši vēlās cilvēks ziedot un ko viņš aizliec. Domāju, ka tas noteikti paaugstinās ieinteresētību un iedota iespēja to izdarīt vieglāk, tas nozīmē, ka mēs sagaidām, kā arī būs reakcija uz to. Latvijā cilvēka paustā griba par orgānu ziedošanu pieejama ļoti ierobežotam cilvēku skaitam. Neatliekamās palīdzības mediķi vai jūsu ģimenes ārsts to neredz. Karolīnskas universitātes slimnīcas profesors gan uzsver, ka, lai gan Zviedrijā iedzīvotāji savu gribu var paust elektroniski donoru reģistrā jau sen, to izdarījuši vien 13-15%. Taču Latvijā, kur līdz šim savu attieksmi reģistrējuši vien 4000 cilvēku, gribas paudēju skaits noteikti pieaugs. Noteikti. Es jūsmoju par lietām, kas dzīvi padara vieglāku. Ir jābūt vieglam veidam, kā paust savu gribu un kā to redz cilvēki, kas tajā iesaistīti. Šāds iesniegums padara dzīvi vieglāku, gan ārstiem, kas aprūpē potenciālo donoru, gan radiniekiem. Ja viņi zina, kāda ir jūsu attieksme, jums nav jāveļ uz viņu pleciem lēmumus, ko patiesībā varat pieņemt tikai jūs. Diemžēl Covid laiks norāvis pamatīgu bremzi gan pasaules, gan Latvijas transplantoloģijā. Arī pēdējie 3 iespējamie donori bija Covid pozitīvi un tādā gadījumā orgānus nepārstāda. Piemēram, šogad vēl nav veikta neviena sirds transplantācija. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.